Bet jau rīt un turpmāk katru sestdienu 21:25 Latvijas televīzijas pirmajā kanālā būs skatāms jauns pašmāju seriāls Māja pie ezera. Mums studijā pievienojušās LTV programmu direktori Jana Semjonova, seriāla aktrise Dana Černeč... Es atvainojos, Dana. Černeņecova. Un seriāla mākslinieks Kārlis Balodis. Es ļoti atvainojos. Dana Černeņecova. Jā, man jau nevajadzētu prast izradāt, vai ne rīt raidījumu vadot. Bet es atvainojos, bet liels prieks, ka jūs atnācāt pie mums. Labrīt! Labrīt! Tad varbūt izstāstat, par ko tad ir seriāls? To sižetisko līniju, mazliet iezīmējot. Tas, laikam, jāstāst man. Nē, es negribu stāstīt visu sižetisko līniju. Tieši tāds ir mērķis, lai skatītāji katru sestdienu būtu pie TV ekrāniem un tam sekotu līdzi. Ir pateikt, ka kaislības ir lielas, tā ir kārtīga attiecība drāma starp sievieti un vīrieti, starp sievieti un mammu, starp sievieti un meitu un tā tālāk. Un tā tālāk tāds kārtīgs, klasisks gabals, kur viss notiek kā dzīvē, varbūt tā iešūpojās sākumā tā lēnītiņām, kamēr tu saproti, kurš ir tas sliktais vīrs un tas labais mīļākais un mīļais bērns un tā tālāk. Un tas viss notiek pakāpeniski tādā tīra latviskā garā, bet par kaislību lielumu nu, nevarētu teikt, ka tās ir mazas. Tur tiešām būs ko redzēt. Kas tas ir pa žanru? Drāma? Drāma, tā ir, jā. Pilnīgi noteikti, jā. Ar komēdijas un traģikomēdijas un dažādiem elementiem, bet principā, jā, tā ir drāma. Dana, par filmēšanu mazliet, kāda tā bija, kāds izvērtās process, es saprotu, labāk pati izstāstiet, par jūsu tēlu arī. Tad sākumā par filmēšanas procesu, jā. Filmēšanas procesu kopumā ir savākta ļoti laba komanda. Aktieru ansamblis, arī viss sastāvs, kas strādā pie seriāla tapšanas, pilnīgi visi cehi. Tik ļoti saliedēts kolektīvs, tik ļoti pozitīva atmosfēra un ļoti cītīgs, tāds sistemātisks darbs. Nekur netika skriets, viss tika izstrādās ļoti rūpīgi, pamatīgi. Laikā aizgāja daudz, vairāk nekā arī bija plānots. Līdz ar to es ceru, ka sanāca tiešām ļoti labs darbs, mākslas darbs. Par savu tēlu es esmu starā par to, ka man tika tieši man Elvīra. Veikalniece Elvīra, jo viņa vienmēr ir notikuma centrā, viņa zina visu, kas notiek. Loģiski. Visu, kas notiks, un arī var mazliet ietekmēt to procesu, kā notiks. Tēls ir viennozīmīgi ļoti spilgts, gan vizuāli, gan pēc rakstura, tāpēc es ļoti ceru, ka man izdevās iznest to spilgtumu, ko autors mēģināja ielikt Elvīrā. Kārli, vai izdevās tās ieceras īstenot? Tagad skatoties to galva variantu. Izdevās. Mēs jau pirmo sēriju redzējām, un tur ir atšķirība, kad režisors ar aktieriem vairāk strādāja, un mums vairāk ar operatoru tieši skatīties visu, kas notiek apkārt, kā tas viss sakārtojās, tās dekorācijas. Un darbs ir ieliks liels, bet man mīļākais teksts visu laiku arī bija, kad vienkārši paveicās. Jo vienkārši sakrīt, kad... Jā? Viss vienkārši beigās tā sakrīt, ka krāsas ir tādas, jā, kā gribējās, viss tur vienkārši paveicās. Un asamgā sapņi piepildās, tas ir. Nav tikai drāma tā. Mēs tur skatoties publiski pieejamo video varam paskatīties. Tur ir arī spriedze diezgan pamatīgi. Jā, bet tas nav detektīvs. Detektīvs arī būs ar dažādiem noslēpumiem un tad meklēs, kas ir noticis, protams. Bet, protams, vienkārši drāma tāpēc, ka centrā ir attiecības. Un attiecības ir visur, un Danai arī notiks liktenīgs pavērsiens jau pirmās sezonas laikā. Viņa sastaps savu liktenīgo vīrieti, kurš ir ļoti glīts un talantīgs Latvijas aktieris. Un šajā seriālā piedalās, man liekas, kā fantastisks tāds aktieru pulks, labākie no labākajiem. Un ja viņi nebija šajā sezonā, kāds tad es ceru, ka būs varbūt nākamgad. Jo mēs ceram, protams, arī turpināt to. Šis stāsts nebeidzas ar 13 sērijām. Jā, man vienkārši... Saki. Karina arī interesē tas arī. Tad mēs abi tā aizgūtinājumi jautājumi. Jā, jo vienkārši arī tas filmēšanas process, mēs paskatāmies tagad video, kā jūs tur lietu taisat, piemēram. Lūk, un... Protams, nelīst katru dienu, vai ne, kad vajadzīgs ir lietus, bet es, protams, nezinu, kurā brīdī tas ir filmēts, kāda tā ir aina, bet nu, tas arī ieskicē to, ka filmēšanas process, respektīvi tas gala rezultāts ir vissvarīgākais, un ja vajag lietu, tad mēs taisam lietu, un kā arī teica Kārlis, tur nav nekādi joki, bija diezgan sarežģīti, bet viss beigās sakrita, kā gribējās, vai ne? Nu tā ir, bet šāda līmeņa lietas taisīšana, nu okei, okay. Ja tas ir ļoti tuviem plāniem, tad var iztikt ar vienu to smidzinātāju.
Bet, nu, tas tas ir tāds triki. Kāda sajūta jūs neesat bijis klāt tieši šajā filmēšanas daļā? Un tāpēc... Kurš taisa lietu, es biju tas, kurš viņu taisa. Ā, jūs biju, es domāju, jūs sakat, tas nedara, tas nedara, tas tikai tuviem plāniem. Bet sanāca viss. Nu, sanāca, paveicās. Es varu papildināt, man likās amizanti ļoti bieži gadījumi, kad mēs dzināmies pakaļ saulei vai mūkam, mūkām no saules. Jā. Kad filmējam ārā, tad bija ļoti svarīgi ķert to brīdi, lai kadri sapastu. Kā... Tur suits sievas arī bija, ja? Jā, mēs redzējām no tās Alsungs, teiksim, no tās vietējās vidas, cik daudz tas tajā seriālā parādās un atspoguļojas? Daudz. Ļoti daudz. Tas bija ļoti svarīgi, kāpēc arī šī vieta tika izvēlēta, jo tā nebija pirmā izvēle, tas bija viens no variantiem, kur šo seriālu filmēt, un beigās viss vienkārši saslēdzās, jo viss atbilst, gan ciemats, gan tas katoliskais, gan suiķu sievas, viss vienkārši nav labākas vietas, un tāpēc tika nolemts braukt gan drīz teju 200 km no Rīgas, Un komanda, manuprāt, tur dzīvoja visu vasaru, vai ne? Jā, un seriālā arī piedalīsies un nofilmējās Alsungas iedzīvotāji. O, Līdz tas ir brīnišķīgi! Līdz ar to Alsungas iedzīvotājiem tas bija notikums, un mums arī bija liels prieks sastrādāties ar tik labsirdīgiem cilvēkiem, tieši ļoti atsaucīgiem. Cik prasīgs bija režisors Armands Zirbuls? Nu kā jau profesionāls režisors. Vajag spēlēt labi. Patiesi, bet viņš ir ļoti pozitīvs cilvēks, profesionālis un sastrādāties ar tādu režisoru, tā ir bauda. Jo ir cilvēciskais faktors, ir profesionalitāte un ir viņš stresa stāvoklī, kad daudzi jau ir piekusuši vai jau sāk nervozēt par kaut kādām lietām. Viņš ir pilnīgs miers. Viņš ir tas cilvēks, kas vienmēr nomierinās citus un pats nerādīs nevienam, ka viņš par kaut ko uztraucās, ja tā tiešām arī ir. Pārējiem arī tāds viedoklis? Absolūti, arī no dekorācijām, rekvizītiem, no Armanda bija uzstādījums, un vienmēr es jau biju sagatavojis visu vairāk nekā vajag, tāpēc, ka arī pašā filmēšanas procesa laikā var vēl pamainīties, un tur atšķirība no Rīgas ir absolūti tikai sadarbība ar Alsungas iedzīvotājiem, kad vieni tur bija, kuri man makšķirēja zīves, jo viņas vajadzēja, tad vēl tur govi no viņiem sarunāja, tas viss ir braucu garām, vienkārši ieraugu māju, kurā ir liels puķa dārs, un es braucu iekšā, un es saku, vai jūs nevarētu lūdzu uztaisīt pāris pušķīšus. Filmai sākumā bija grūtāk, kamēr visi nezināja vēl, par ko ir stāsts, bet beigās absolūti ir izejot tajā pilsētas laukumiņā, ar visiem jau ir jāsasveicināt. Beigās arī gūs tiek dabūt, vai ne? Absolūti. Loģiski. Fantastika. Jā, un patika, kā jūs teicāt, nu, ka tas bija liels notikums vietējiem iedzīvotājiem, tas noteikti ir arī liels notikums Latvijas televīzijai, vai ne? Kāda, Jāna, ir tā sajūta, kad mums ir atkal jauns, paši veidots seriāls? Es nezinu, es pati personīgi droši vien negulēšu, un es diemžēl jau esmu pirmo sēriju noskatījusies, un jāsaka gudīgi, ka viņu nevarēju normāli paskatīties, jo sirds lēc par muti laukā, un šis tiešām darbs ir sācies jau pagājušā gadā, vairāk nekā gadu, un mēs sākām tādā laukā, kur ļoti daudz gadus nebija nekas arts, un ir izdarīts viss, lai būtu labi, un tagad viss skatītāji rokās, Un vienkārši gribas, lai tas pirmais cēliens, ko mēs esam izdarījuši šo milzīgo darbu, visa lieliskā komanda, lai tas aiziet līdz skatītāju sirdīm, prātiem, lai viņi to novērtē, lai mums atkal ir iedvesma un cerība, ka mēs to varam turpināt. Jo, protams, ka mēs gribētu tāda veida seriāls, lai mums būtu gan komēdija, gan detektīvs, gan drāma, vienkārši paplašināties un veidot vairākus tādus ciklus gadā, bet sajūta ir tāda... Dreboša, bet tikai prieks un gandarījums par to, kas ir izdarīts. Nu skaidrs tā tad skatītāji rokās viss, ja viņi katru nedēļu sestdienā ieslēgs 21.25. Televizoru pirmo kanālu mūsu, tad sanāk, kad arī būs varbūt citi žanri. Pilnīgi noteikti, par to es nešaubos, vienkārši mēs sākām ar klasisko drāmu, jo vienmēr ir jāsāk ar labiem pamatiem, vai ne? Un pēc tam tad tālāk tie foršie detektīvi un komēdijas un viss pārējais. Cik liels ir tas darbs, kas tagad ir izdarīts? Tā viena sezona ir jau pilnībā safilmēta, nu cik ilgi mēs zinām, nu ka noteikti mēs jau tagad... Jā, pirmā sezona ir nofilmēta, ir tātad bijusi noslēguma bildē, kur visi komanda nofilmējās, nobildējās. Tagad ir, protams, montāžas process pēdējām sērijām. Mums ir scenārijs arī otrai sezonai, bet mums vēl gribas redzēt, kā skatītājs nobalsos. Un jā, ar tēliem un varoņiem notiek dīvainas un dažādas lietas, ir dažādi pavērsieni, tāpēc ļoti negribētos pēc pirmās sezonas pateikt stop, jo tad tikai viss vēl principā sākās.
tikai tad vēl viss sāksies.